Labvakar, godātie klausītāji un mani sarunu biedri. Šodien man ir godpilns pienākums vadīt mūsu sarunu un, kā arī pagājušreiz, es vēlētos varbūt dot sākumā tādu priekšstatu par galvenajiem notikumiem pasaulē un Latvijā un šajā gadījumā apskatot šos notikumus, es arī mēģināšu viņus saistīt ar mūsu sarunu tematu. Kur bija mūsu galvenā interese un kur prese piesaistīja lielāku uzmanību? Tas nepārprotami ir Lielbritānijas karalienes Elizabetes otrās nāve, un man tā liekas vēl līdz 19. septembrim mēs katru dienu iesim cauri, klausīsimies. Kas bija labs, kas bija slikts un kāda būs nākotne. Kā viena no svarīgākajiem pasākumiem, kas joprojām tiek atspoguļots un ļoti pozitīvs notikums, Ukrainas panākumi karā pret Krieviju. Un šajā gadījumā Ukraina ir veikusi veiksmīgu pretuzbrukumu un atgūsi diezgan lielas teritorijas, kas mērojamas 3000 kvadrātkilometros. Ļoti pozitīvi skatīsimies, kā notiks un virzīsies šie notikumi tālāk, bet karš ir karš un neko labu tas mums arī nevēsti. Zaporižjas atomelektrostacija, kā mēs zinām, bija starptautiskā atoma enerģētikas aģentūras vizīte, ir apturēti reaktori, bet, kā mēs zinām, kodola reakciju nevar apturēt momentāli, un tur joprojām nepieciešams ilgs laiks, lai atdzesētu tos reaktorus, tāpēc drauds joprojām pastāv, bet nu, teiksim, ka elektroenerģiju vairāk šī atomelektrostacija ražo. Svarīgs notikums arī tālajos austrumos Ziemeļkoreja ir pasludinājusi par iespējamo pielietot kodolierieročus. Ja ir draudz valsts suverenitātei, tas liecina, ka izmēģinājumi kodolierieroči ir veiksmīgi pabeigušies, un man tā liekas, mēs varam pieskaitīt vēl vienu kodolu valsti, kura jau pārbaudīja savus ieročus un gatava pielietot. Bet mums ir arī cita veida draudi, un mēs neesam pieskarušies, bet man tā liekas, šajā gadā plūdi Pakistānā ir kaut kas tāds, kas varētu pievērst uzmanību attiecībā uz esošajiem draudiem, kas var draudēt katrai valstī, un ir īpaši tas, ka viena trešdaļa no visas Pakistānas teritorijas ir aplūdināta, kas ir diezgan smags stāvoklis šajā valstī. Gribētu pievērst uzmanību arī Irānas kodola programmas, varbūt neveiksmīgai virzībai un tām sarunām, kas notiek, bet Irāna arī iet uz to, ka mēģina ražot bagātināto urānu, un kur tas notik, kur šī virzība aizies, arī ir diezgan grūti paredzēt. Mēs runājam par Taivānu, un kā redzām, Amerikas Savienoto Valstu senatori joprojām turpina apmeklēt. Ir arī notriekti droni no Taivānas puses. Ķīna ir šķērsojusi vidējo līniju, tā saucamo, un tiek pārkāpta gaisa telpa, un tā tālāk, un tā tālāk. Tāpēc daudz interesantas lietas notiek, un šajā gadījumā varbūt arī Eiropas Savienībā mēs sākam sastapties ar pirmiem protestiem, kas ir saistīti ar cenu paaugstinājumu uz energoresursiem un pārtiku un visu pārējo. Tuvojas ziema, un man tā liekas, tas gaidīs, tas rādīs arī to, ka nākotnē varētu būt, ka tādu protestu skaits palielināsies. Runājot par Latviju, mēs runājam par pareizticīgo baznīcu saimes lēmumu, no kura pagaidām mēs redzam, ka pašu pareizticīgo baznīca mēģina atturēties. Būt karā
jeb pusceļā uz jaunu Latvijas pareizticīgās baznīcas statusu. Šādu izglītojošu saturīgu rakstu nosaukumu piedāvā izlasīt žurnālā jurista vārds Latvijas Republikas ārlietu ministra padomnieks Mārtiņš Drēģeris. Latvijas pareizticīgā baznīca de facto bija pastāvīga autonoma baznīca, vienlaikus jāuzsver skaidrībai, ka Latvijas pareizticīgā baznīca nekad nav pilnvērtīgi darbojusies kā autefekāla baznīca. Šādā gadījumā vai baznīca ir atdalīta no ārvalsts politiskām interesēm? Atgādinot notikumus Igaunijas Republikā, kad 2018. Gada aprīlī mūžībā devās Igaunijas pareizticīgās baznīcas vadītājs. Tajā pašā gada jūnijā viņa vietā aizklātā balsojumā tika ievēlēts un nosūtīts uz Igauniju Maskavas patriārhata virzītais Maskavas virskrievijas patriārhata Kirila Vikārs. Krievijas pilsonis Jevgēnijs jeb Valērijs Rašetņikovs. Turklāt drīz pēc stāšanās amatā metropolīts Jevgēnijs līdz ar Krievijas vēstniecības Igaunijā pārstāvjiem un Krievu pasaules aktīvistiem Tallinā atklāja piemiņas plāksni, kas veltīta Krievijas impērijas 95. Krasnojarskas kājinieku pulka svētā Georga vārdā nosauktajai kapellai. Šis apstāklis izraisīja pamatotu sašutumu Igaunijas sabiedrībā. Latvijas pareizticīgās baznīcas likuma grozījumi ir notikuši būtisku ģeopolitisku satricinājumu apstākļos. Jau pirms Krievijas veiktās Krīmas pusalas aneksijas 2014. Gadā, Krievijas federācijas prezidents Vladimirs Putins 2013. Gadā paziņoja, ka pareizticīgo baznīca ir dabisks valsts sabiedrotais Maskavas ietekmes izplatīšanai bijušajā PSRS teritorijā. Raugoties ar šādām acīm, Krīmas aneksijas 2014. Gadā bija tikai prelūdija – daudz lielākam Krievijas politiskās vadības plānam, lai atjaunotu runājot eirāzisma ideoloģijas apoloģēta Aleksandra Dugina vārdiem atzimtu, izveseļotu un iztaisnotu Krieviju Krievu renesansei, Krievu pavasarim. Un tādējādi šobrīd ir pienācis laiks sabirāt zemļi ruskī pat skipitram Maskovskim. Atgriezt Krievu zemes, zem Maskavas, sceptera. Un šis postulāts gadu gadiem ir mērtiecīgi īstenots, savu kulmināciju piedzīvojo 2022. Gada 24. Februārī. Pēc Krievijas pretlikumīga iebrukuma Ukrainā Krievijas pareizticīgās baznīcas galva Patriārs Kirils personīgi pauda atbalstu. Gan šim iebrukumam, gan Krievijas prezidenta Vladimira Putina virzītajai Krievu pasaules ideoloģijas slavināšanai no baznīcas vadības puses. Arī pašlaik vairums Krievijas pareizticīgās baznīcas pārstāvju runājot ekskatedra apšauba Ukrainas valstiskumu, tās neatkarību un pastāvību. Līdzīga nostāja tiek pausta par citām tuvējās aizrobežas valstīm, un tas tieši aizskar Latvijas nacionālās drošības intereses. Ņemot vērā iepriekš minēto nākas secināt, ja reiz satversmes 99. Pants noteic baznīcas šķirstību no valsts, ar to domājot Latviju, tad pilnīgi kategoriski nav pieļaujams, ka Latvijas pareizticīgā baznīca ir faktiski saistīta ar citu valsti, Krievijas federāciju un tās baznīcu, kura uzskatāmji un rūpji izmanto savu statusu, atbalstot Krievijas federācijas dezinformācijas izplatīšanu un attaisnojot Krievijas veiktos noziegumus Ukrainā. Raugoties no Latvijas valsts drošības interešu perspektīvas, valsts prezidenta
Iesniegtie likuma grozījumi ir vērtējama kā pareizs un samērīgs solis, lai ar šīm likuma izmaiņām nostiprinātu Latvijas pareizticīgās baznīcas kā pilnīgi pastāvīgu un neatkarīgu no jebkādas ārpus Latvijas esošas baznīcas varas, kļūstot par pilnvērtīgu autokrafālu baznīcu. Apskatot šo notikumu skaitu un plašumu, es gribētu sākt ar to, ka valsts drošība ir ļoti plašs jēdziens, kā mēs redzam. Un savās sarunās mēs parasti balstāmies uz fizisko valsts drošību un aizsardzību. Tā piemēram, pagājušā reizē mēs runājām par valsts aizsardzības dienestu, kas nepārprotami ir tāda, kā mēs apspriedām, emocionāla, atbilde var būt uz kara notikumiem Ukrainā. Un tāda sajūta dažreiz, ka tas ir vienīgais un pareizais lēmums attiecībā uz to, kā nostiprināt Latvijas valsts drošību. Taču, kā rāda dzīves pieredze, vai kā pie mums Raimonds saka vēsture, ja, pretinieks izvēlās vājākās vietas, kur uzbrukt. Un šodien man būtu priekšlikums parunāt par tām vājākām vietām. Mēs, runājot par draudiem, lietojam tādus termiņus, ka ir ārējie draudi. Un šajā gadījumā, lai novērstu ārējos draudus, ir pieņemti pasākumi. Un viens no tiem, kā es minēju, ir valsts aizsardzības dienests, tātad ieroču iegāde, stiprināšana, zemesardzes nostiprināšana un pārējās lietas, kas nepārprotami ir vajadzīgs, bet šajā gadījumā to, ko es gribu piedāvāt apspriest, vai ir citas svarīgākas prioritātes. Un šajā gadījumā mums visiem ir jāzina to, ka ir arī iekšējie draudi, un šajā gadījumā mūsu zemais demogrāfiskais līmenis, vāja ekonomika, slikti saliedēta sabiedrība, par ko mēs bieži runājām, korupcija, iekšējie nemieri vai arī protesti, kas var pārvērsties nemieros, krimināla situācija, ļoti aktuāls arī vāja izglītība, un it īpaši tagad mēs runājam, kad mūsu skolotāji ir pieteikuši streiku šodien, un mēs zinām, kāda ir situācija ar skolotājiem skolās, kas nepārprotami ietekmēs uz mūsu jaunatnes nākotni, uz to, izglītota viņa būs, cik viņa būs spējīga vadīt, organizēt mūsu valsts nākotni. Izbraukšana no valsts cilvēku atstāšana un cilvēki atstāja valsti. Šajā gadījumā, to, ko es gribu teikt, šajā gadījumā vadītājiem un valsts vadītājiem ir nepieciešams izvērtēt riskus. Un kā es minēju, ir ļoti daudz dažādu risku. Un risks izvērtējas pēc sekojoša principa, ka tā notikuma varbūtība pirmais tiek ņemts un otrais atbilstoši tiek spriests par sekām, kas var rasties pēc šī notikuma, ja šis notikums izpildīsies. Un tas kopumā veido to risku. Un ja mēs runājam par ārējiem draudiem, tad es atkārtošos. Un šajā gadījumā mūsu valsts drošība tiek nodrošināta pateicoties tam, ka mēs esam šajā organizācijā, un nepārprotami mūsu prioritāte ir veicināt NATO klātbūtni šeit, kopīgu sadarbību, atbalstošās valsts spēju uzņemt, bet es minēju arī par iekšējiem draudiem, un šajā gadījumā es varbūt gribu pieminēt tikai dažus piemērus, kas postpadomju telpā ir ļoti zināmi un varbūt mums ir ļoti skaidri redzami. Es gribu pieminēt dažas no valstīm, piemēram, Moldova. Apmēram vai lielākā puse no iedzīvotāju ir izbraukuši, nabadzība.
ir ļoti viegli ietekmēt šo valsti un ļoti viegli pakļaut. Un varbūt neapspriedīsim šajā gadījumā, kādi tie ir draudi, bet tas ir tiešām tāds rezultāts, kas izveidojās tam, ka nebija pietiekami attīstīta ekonomika un cilvēki sāka meklēt un izbraukt no valsts, un rezultātā ir tāda, kāda ir. Otru valsti, kuru es varbūt daudz labāk pazīstu, jo arī pildīju nerezidējošā vēstnieka pienākumu, tā ir Kirgistāna, kur arī vairāk par pusi iedzīvotāji strādā Krievijā. Un ja kaut kas Krievijai nepatīk, ir ļoti daudz dažādu veidu, kādā veidā šo valsti var ietekmēt, un šī ietekme ir bijusi izdarīta uz šo valsti, arī nav šīs pārredes, varbūt tāds uzdevums apspriest šos konkrētos gadījumus. Bet kā jūs redzat, šie iekšējie draudi diezgan postoši, un tādas valstis var pieminēt ļoti daudz. Ļoti daudz gan Āfrikā, gan Āzijā, gan arī citos reģionos. Un šodien es vēlētos dzirdēt varbūt jūsu viedokli, un šajā gadījumā, kurš no draudiem Latvijā uz doto brīdi ir lielākais, un kur ir jāliek lielākie uzsvari, lai uzlabotu valsts drošību. Tāpēc tas būs pirmā tāda sadaļa, un otrajā sadaļā es piedāvātu parunāt par jauniem draudiem, kā tehnogēniem, informatībiem, kiber, energo, vides apstākļu pasliktināšanu, pārtikas, ūdens trūkumu un tā tālāk un tā tālāk. Un es nepārprotami būšu džentelmenis un piedāvāšu šo iespēju uzsākt līgai, un tad došu kungiem arī izteikties, jo līgai mums ir vairāk specializāciju uz ekonomiku, uz tādām lietām, tāpēc līga būtu ļoti labi arī Kārlim un Raimondam, un man arī dzirdēt tādu profesionālu viedokļu attiecībā par šiem jautājumiem. Lūdzu. Labvakar, paldies par doto vārdu. Ko tad varētu mēs teikt, kas ir viens no tiem galvenajiem problēmu jautājumiem, kas šobrīd mūs paralizē, kas mūs apdraud? Un savā būtībā es no visa tā, ko jūs iepriekš runājāt, jā, ka mums tur ir izglītības un ekonomikas un tā tālāk riski, tad es teikšu tā, ka sākums tam visam ir nesaprātīgu lēmumu pieņemšana, birokratizētu, neatbilstošu lēmumu pieņemšana, kura tālāk noģenerē gan ekonomikas vājumu, gan izglītības problemātiku, gan necieņu pret valsts iedzīvotājiem atsevišķos gadījumos, gan arī psihoemocionālo noskaņojumu, kas nebūtu, nav vairs tas pozitīvākais. Tā kā faktiski viss sākas no lēmumiem un attieksmes, kāda tiek izrādīta. Un redziet, šeit jau ir tas moments, ka tanī brīdī, kad gāja runa par valsts ierēdniecības, augstākās ierēdniecības, jā, un valsts vadītāju darba samaksām, piemēram, tad tanī brīdī turpat neviens nediskutēja, ka varētu, ziniet, nu varbūt, ka nu netik ļoti strauji celt, jo tur vienam otram 3000, 4000 iet klāt pie darba samaksas. Bet tanī brīdī, kad faktiski iet runa jau par tiem cilvēkiem, kuri tad tur to valsti tādā ziņā, ka viņi dara to pamatdarbu, audzina jauno paaudzi, liek šos pamatus, tad tanī brīdī faktiski tās attieksmes, mums tādas naudas nav un var sakot tādā veidā. Bet tas ir, es minēju tikai vienu piemēru, bet tās saprātīgo lēmumu, saprātīgās rīcības, nēsamība, mēs viņu varētu skaitīt citu aiz cita. Mēs iepriekšējos sarunās runājām par gāzi, kur nevar saprast, būs, nebūs, būs, nebūs. Ja? Mēs tagad dzirdam par to, ka mums dzelzceļa stacijās peronus tagad modernizēs. Ja? Vai tiešām mēs nespējam izsvērt, kas ir prioritārāks un kas ir sekundārāks, ja? Tātad no mērķiem. Tad mums nespēja redzēt faktiski to visu kopā, nu, nespēja analizēt, saprast, būt tiešām saimniekiem savā zemē. Tā ir lielākā laikam problēma.
Jo, ja mēs redzam uz ceļa, piemēram, ka ceļam izfrēzē asfaltu tā, ka var pārsist, jebkurš, kurš brauc, var pārsist riepas, nu tad, saprotam, nu nav, taču mums atbraukuši kaut kādi citplanētieši šeit strādāt. Tie ir mūsu pašu, kā saka, lēmēji, vadītāji, kuri to dara. Un tā faktiski mēs runājam par visiem līmeņiem. Jautājums ir, kas ir noticis ar mūsu sabiedrību, ar mūsu cilvēkiem, ka pēkšņi mēs visos līmeņos esam pazaudējuši saprātu, loģiku, elementāru lietu kārtību izpratni, kā rezultātā mēs līdz ko kaut kur jau pieskaramies, mēs visu graujam. Nevis mēs ceļam, bet graujam. Un tā, tas faktiski ir laikam tas nu, lielākais drauds. Nu, redziet, saka tā, kas var būt lielākas šausmas, ja cilvēkam atņem saprātu. Nu, un redziet, nu, ja mēs nesaprātīgus lēmumus sākam īstenot ikdienā, nu, tad paši mēs saprotam, kur mēs ejam. Un mēs ļoti daudz varam šobrīd piemērus minēt izglītības sistēmā, kurā uztaisam reformas, kur mums nav metodisko materiālu, kur mēs vispār nesaprotam, kāds balso par kaut ko, ko liek šiem skolniekiem mācīties absolūti, vispār brīžam pat nesaprotot vispār, ko mēs vispār daram, ja? Kas mums ir svarīgs, kas mums nav svarīgs. Un tā faktiski tā iet visās jomās. Un tā, ka tā viena no lielākajām tādām, nu, tām, tiem draudiem ir tiešām tas saprātīguma neesamība. Un tad, ko mēs varam cerēt vienīgi uz to, ka mēs saņemamies, kā sabiedrība saņemamies, un mēģinām šos vadītājus nu, vai nu mainīt visos līmeņos un likt tādus, kuri kaut ko jels, loģiski spēja redzēt un spēja rīkoties. Pretējā gadījumā nu, tas sabrukums mums ir neizbēgams. Ļoti daudzās lietās un nozerēs. Mēs šeit vairs nerunāju vairs tikai par kaut kādu nu, vispārīgu. Ja? Es runāju jau šobrīd nozerēs. Ja? Jo mēs jau varam tēlot kaut kādus tie vadītāji var tēlot tādus visu zinošos, visu gudros un tā tālāk, bet ja tam cilvēkam nav pat izpratnes par tiem procesiem, ko viņš tur taisās vadīt, bet ir tikai, nu kā saka, tās lielās ambīcijas, nu diemžēl tas bieži vien beidzās ar ļoti, ļoti lielu krahu. Un tagad ir tāds diezgan liels izšķiršanās tāds brīdis, nu jāsaka tā arī ļoti daudzās darba vietās un viss, tik mēs prasmīgi nu, šādās situācijās, kā saka, liksim priekšā vai nu to, kas spēj vadīt procesus, vai mēs ieliksim kaut kādus tikai ar, kā saka, ar papīriem un certifikātiem apveltītus indivīdus, kuriem tanī pat laikā nebūs nekādas saprašanas par to vispār, kas ir kas. Ja? Nu, tā vēlme ar to varu arī dažreiz, nu, kā saka, saindējušies ar varu ietekmēt un spēlēties ar citiem cilvēkiem, tas arī ir ārkārtīgi liels bīstamības faktors. Nu, es varbūt šī brīdī nerunāju par tādām, kā saka, ļoti jau detalizētām lietām, bet, nu, lūk, šādā veidā gan es noteikti to gribētu teikt, jo man nākoties saskaroties ar dažādām biznesa vidēm, dažādām nozerēm ar uzņēmumiem, kas strādā, nu, es ļoti labi redzu to neprātu, to ārprātu, ka tiešām jāsaka tā, katra diena ir kā tāds, tu, kad ķer galvu un domā, kas vispār notiek. Ja? Nu, kā vispār var būt tik neloģiski, kā mēs līdz tam esam aizdzīvojuši. Paldies. Jā, paldies, Līga. Kārli, lūdzu. Labi, es sākšu. Nu, Juris jau bijis pats komandieris, es arī biju, kad veidojam tos bruņotos spēkus un stājamies NATO. Un tad bija patiešām tie force goal attīstības mērķi, kur varēja izvēlēties un tam līdzīgi. Bet tur nekur neizskanēja, ka tur vajag lielas rezerves, ka tur ir tas obligātais militārais dienests. Kas ir noticis? Ja ir stratēģija ir mainījusies tajā jomā, kā mēs iepriekšēji reizācijām, nu tad vajag cilvēkiem paskaidrot. Pagaidām es oficiāli neesmu redzējis, ka NATO ir mainījis pēc būtības, kad nu, NATO nenāks palīgā uzreiz, tie 4000, tā 300000 ātrās rēģiešanas, bet nu, nāks pēc pusgada vai kaut kad tur nāks palīgā un tam līdzīgi jūs tiksiet iekaroti un viss. Tādēļ šeit ir jābūt to loģiskumu, ko arī Līga teica. Nu, saprotams, ka Latvijā nu, nevar tā kā Ukrainā
aizstāvēties tur pusgadu. Nu nevar, nu viņai nav, kaut vai visus mobilizē. Tas bija arī pirms otrā pasaules kara. Tādēļ tas karš, arī ārējie draudi, viņi reāli 21. Gadsimtā priekš NATO valstī primāri pāriet uz tiem iekšējiem draudiem. Un ot par to jautājumu runājot, es pēc tam labprāt arī drusku padiskutēt un parunātu. Jo pāriet uz tiem, tas ir visādi kiberuzbrukumi un tajā jomā, kur viss notiek, ka sadalīt sabiedrību, sabiedrības nav saliedēta, ot tajā jomā. Ot tas ir, es uzskatu, Latvijai un jebkurai NATO valstī ir lielākais drauds. A Ukrainā un Grūzijā tur bija Moldāva un tam līdzīgi, jā, mēs palīdzam, bet tās nav NATO valsts. Un tas ir ko mācīties, kā viņi spēja organizēt, kā tur karo, bet tas neatiecas. Nu, pataisno uz NATO valstī. Paldies. Paldies, Kārli. Raimond, lūdzu. Tās jā, palēdzi. Labvakar. Es varbūt gribēju sākt ar to, ka, ja mēs runājam par nacionālo drošību kopumā, tad nu, ir praktiski pieci sektori, kas arī sastāv šo nacionālo drošību. Militārais sektors, politiskais sektors, ekonomiskais sektors, sociālais sektors un vidus sektors. Un principā ļoti īsi mēs varam pateikt, ka Latvijai ir nopietnas apdraudējums viso šajos sektoros. Sāksim ar to, ka mēs tomēr skatāmies šo Ukrainas konfliktu un šobrīd nav nekādu pazīmju, ka situācija kaut kā nomierinātos. Tur notiek, ka aizvien jaunas likmes tiek paceltas un godīgi sakot, šobrīd neviens nevar pateikt, kad un ar ko un kādu rezultātu šī visa situācija beigsies. Līdz ar to, ja NATO aizvien vairāk tiks iesaistīts Ukrainas, teiksim, šajā konfliktā, tad neizbēgami Latvija kā NATO dalība valsts un kā robeža valsts arī tiks iesaistīta šajā konfliktā. Tātad tas ir tas, kas attiecās par militāro sektoru. Ja mēs runājam par sociālo sektoru, skaidrs, ja nebūs adekvāta atalgojuma, ja cilvēki jutīs šo te sociālo apdraudējumu, tas agri vai vēlu radīs sociālo sprādzienu Eiropā. To, ko jūs arī teicāt, pirmās demonstrācijas masveida Čehijā, Vācijā, Itālijā un Ziemeļvalstīs nav pat sākusies, ir tikai septembris. Jā, tātad visi tie rēķini, ko viņi saņem. Tātad tas varētu radīt ārkārtīgi, nu, es negribētu teikt revolucionāru situāciju, bet tas, ka būs ārkārtīgi lieli nemieri, tas, ka būs milzīgs spiediens uz vietējiem politiķiem, tas ir pilnīgi skaidrs un neviens arī nevar paredzēt, ar ko beigsies, teiksim, šis drošības segments. Un ja Eiropā un arī Latvijā būs šāda veida sociālais apdraudējums, nu tas ir vēl viens tātad segments, kur mēs varam sagaidīt jau draudus sociālā, teiksim, līmenī. Ja mēs varam par politisko līmeni, tātad politisko sektoru, nu tad mums tomēr jāsaka, ka Latvijas politiskā sabiedrība turpina šķelties, un ja mēs redzam, ka mums varētu būt situācija, ka Saeimā rudeni iekļūst pie kaut kādiem nosacījumiem 12 politiskās partijas, un es domāju, es pašu varu iedomāties, ko nozīmē 12 politiskās partijas, kas iekļūst Saeimā pie šiem apstākļiem, ko es iepriekš minēju, kādā veidā tiks veidots ministru kabinets un kas tur vispār tālāk notiks. Ekonomiskā drošība, nu, tas arī saistībā ar visu manas iepriekš teikto gāzes cenas, elektrības cenas un vispārējais, kas praktiski var piebeigt ekonomisko situāciju arī Eiropas Savienībā vai negatīvi ietekmēt ļoti lielā mērā. Runājot par vidi, to, ko jūs arī minējāt, Zaporožies atoma elektrostacija, un atliek notikt kaut kāda avārija, un mēs arī tā tad varam just apdraudējumu šeit. Tāpēc varbūt noslēdzot šo te pirmo apli, nu šobrīd visos šajos piecos sektoros Latvijas Republikai ir, gluži tāpat kā Eiropas Savienībai kopumā, ir apdraudējums ikvienā no šiem sektoriem, un šie apdraudējumi visi ir ļoti nopietni, un tā problēma ir, manuprāt, ka viņi visi attīstās vienlaicīgi, un var notikt, nu tā saucamais, teiksim, perfektā vētra, kad visi negatīvie kritērija, visi negatīvie, teiksim, visi šie momenti sastopās gan laikā, gan telpā, radot ārkārtīgi tādu milzīgu izaicinājumu jau valsts nacionālajai drošībai kopumā. Paldies, kolēģi! Jā, paldies, Raimond, paldies, kolēģi, un es varbūt
definējot pirmo jautājumu, neizteicu arī tādu piebildi, ka ko tomēr darīt. Un ja mēs tagad paskatāmies, tad Līga runā par vadību, par tās nespēju, un es runātu varbūt ar parunu sekojošu, ka zivs pūst no galvas, un visas problēmas rodas tur, ja ziv galva pūst, tad viss aiziet arī uz leju. Bet atskatoties uz mūsu pārraidēm, ir izskanējuši arī priekšlikumi par to, ka nepieciešama profesionālā valdība, ko man tā liekas visi no jūs pilnīgi esat akcentējuši. Un varbūt šajā sakarā, ņemot vērā, ko jūs minējāt, kas ir tas primārais, kas ir jādara, lai tiešām to varētu izdarīt? Pa vienai minūtei, lai mums pietiktu laika. Tādā pašā secībā, Līga, lūdzu. Mikrofons. Laikam jau pirmām kārtām jāaiziet uz vēlēšanām un jāmēģina no visiem šiem te 19 sarakstiem atrast tādus politiskos spēkus, kuriem ir nevis tikai vēlme runāt, bet kur ir personas, kurām ir gan iekšējs spēks lemt jautājumus un varbūt arī skarbi lemt jautājumus par ļoti nopietnām izmaiņām tieši valsts pārvaldes līmenī. Un te ir jautājums nevis vienkārši balsošanas mašīnas, kuras tiktu kalpotu, jā, kalpoju un balsoju par, un kā teiksiet, vai arī rīkojās pēc kā teiksiet, bet tiešām personības, kuras ar argumentētu spēju pamatot savu viedokli un arī to parādīt. Tas ir pirmais un galvenais nosacījums. Jo mums ir jādara ļoti daudz, kas būtu jāmainās, noteikti šī te gan partiju finansēšanas sistēma tomēr ir jāmaina, pilnīgi viennozīmīgi būtu jāmaina arī vēlēšanu sistēma, ir ļoti strikti jaunajai Saeimai, kas būtu ievēlēti, būtu jāpieķerās un strikti jānodala šī lēmēja institūcija no izpildu institūcijas, jā, par ko mēs arī esam runājuši. Tas ir tie pamat jautājumi. Protams, tie neatrisinās uzreiz un uz līdzenas vietas visas problēmas. Bet redziet, te ir tas moments, ka mēs, es vēlreiz un vēlreiz teikšu, mēs apaugam ar šiem te birokrātiskajiem, administratīvajiem tiem departamentiem, ja? Un rezultātā mēs saprotam, ka tam gala nav. Tam gala nav un tam gala nebūs, un mēs netiksim arī ekonomiku, nevarēsim ātri atdzīvināt un arī iet saprātīgi pieņemt lēmumus, ja mums faktiski tas viss mehānisms, viņš bremzē pilnīgi visu pēc kārtas. Ja? Tas būtu laikam pirmais. Tad aiziesim, mēģināsim atrast no visiem šiem 19 sarakstiem tos cilvēkus, kuri grib un kuriem ir arī dūša kaut ko drusciņu mainīt. Ja? Tomēr, un tad tas jau būtu laikam pirmais darbiņš. Un jā, paldies, Līga. Kārli, īsā atbilde, vai saskan domas, vai ir kādi citi priekšlikumi? Principā es to pārvaldes, valsts pārvaldes sistēmu ieteiktu uzlabot, un esmu jau nevairāk kā teicis. Tātad pirmais ir atdalīt izpildvaru no likumdošanas varas. Tautas vēlēts prezidents un profesionālais ministru kabinets. Tā pamati ir viss. Jā. Paldies, Raimond, lūdzu. Jā, kolēģi, tātad es teiktu varbūt ne pārvaldes sistēmas uzlabošana, bet valsts pārvaldes sistēma fundamentālas izmaiņas. Ja uzlabot, manuprāt, šeit vairs neko nevar. Šeit var tikai izmainīt. Tātad vairāk priekšlikumu. Pirmais, protams, tas pieprasa radikālas izmaiņas satversmē. Otrkārt, tas ir tautas vēlēts prezidents ar paplašinātām pilnvarām. Treškārt, tas ir ministru prezidents, kas attiecīgi, kuru nosauc valsts prezidents, nevis Saeima. Līdz ar to arī visu ministru kabineti sastāv apstiprina valsts prezidents, nevis Saeima.
lai attiecīgi izmainītu vēlēšanu sistēmu, tātad daļēji mažoritāru sistēmu, kur vismaz puses Saeimas ievēl attiecīgi vienmandātu apgabalos, kur notiek sacensības starp partiju vai bezpartijiskajiem kandidātiem, un kur tie cilvēki, kas vēlē, tieši zina, kurš deputāts pārstāv viņus Saeimā. Tā kā, manuprāt, šie tie galvenie punkti, kas ir jāizdara, un tad mēs varētu cerēt uz kaut kādu vismaz profesionāli iesaistu valdībā. Paldies! Jā, paldies mani, dārgie kolēģi, un ja kāds ir pievienojies un nedzirdējis sākumu, tad es varbūt arī mēģināšu apkopot, un mūsu pirmā jautājuma kopsavilkums varētu būt sekojuši, ka valstī pastāv daudz dažādu draudu, ne tikai ārējie, bet iekšējie, un ja mēs paskatāmies uz Latvijas gadījumu un uzklausot biedrus, tad šajā gadījumā daži no iekšējiem draudiem ir daudz spēcīgāki nekā ārējie draudi, jo mēs esam NATO un šajā gadījumā nepārprotami. Mums ir daudz, kas jādara, lai nostiprinātu NATO un jādarbojas šajā organizācijā, bet te pašā laikā ņemot, izvērtējot prioritātes, ir ļoti daudz iekšējo draudu. Un kā viens no galvenajiem ir izkristalizējies, ka tā sistēma attiecībā uz vadību un organizāciju darba valdības organizāciju ir mazliet nepareizi. Ir nepieciešamas struktūrālās izmaiņas, un otrs, mums ir nepieciešami spēcīgi līderi, kuri spētu patstāvīgi organizēt un atbildēt par saviem veiktajiem darbiem attiecībā uz to, kādā veidā šos draudus novērst. Vai tie ir ekonomiskie, vai tie ir sociālie, vai tie ir korupcijas, vides vai kādi citi draudi. Tāds ir mans īss kopsavilkums par pirmo jautājumu. Bet sākumā es pieminēju, ka ir arī ļoti daudz dažādu draudu, kas varbūt nav saistīti tieši ar sabiedrību, bet ir tehnogēnie draudi, informatīvie, kiber, energo, vides apstākļu pasliktināšana un pārtikas ūdens trūkumi un pārējie. Un es nepārstāšu pieminēt šo piemēru, kad mums uzsākās Covid un tika iedalīti miljoni, tika 100 gultas vietas iegādātas un teica, nu mēs esam gatavi Covidam. Un tad mums saslima 200 cilvēki, bet mums bija 100 gultas vietas un mums radās panika. Medicīna ir viens no tādām lietām, kur, ja rodas kaut kādas tehnogēnās, vēl kaut kādas problēmas, parādās 500 tūkstoši cilvēku. Man ir jautājums, uzreiz rodas jautājums, kur ir tās vietas, kur ir tie speciālisti, kas to spējas nodrošināt. Un vienlaicīgi, vienā laikā, vienā vietā, es runāju, neminot vietu, bet, nu, teiksim, tādi apstākļi var gadīties. Kā to izdarīt? Man ir ļoti lielas šaubas. Es redzēju, kā notika ar Covidu. Un pie 200 slimiem mums jau bija ļoti, ļoti lielas problēmas. Un otrs gadījums, es esmu dzirdējis ļoti daudz slavas dziesmu no mūsu vadības, ka lūk, skatāties, mēs jau 30 gadus informējam Eiropas Savienību NATO, ka Krievija var izmantot energo, resursus kā ieroci attiecībā uz Eiropas Savienību. Mēs esam lielījuši, mēs lielījamies, mēs informējām. Man ir jautājums, ko valsts ir izdarījusi iekšēji, ja jūs zinājāt un informējāt un piešķirat sev tagad ordeņus, medaļas par to, ka jūs 30 gadus esat informējuši. Kas ir izdarīts valstī attiecībā uz šo lietu? Parunāsim par šiem draudiem. Kā es teicu, tie ir tehnogēnie draudi, informatīvie, kiber, energo, vide, pārējie, ko jūs saskatat, var arī iekšējos draudus. Kas ir tie lielākie draudi no jūsu viedokļa valstī un kas var ietekmēt? Mēs runājam tagad par informācijas
plūsmu mēs esam noslēguši televīziju un pārējās lietas. Sāksim no pretējā gadī. Pretējā, Raimond, sāksim no tevis. Lūdzu. Jā, nu es varbūt paturpināšu to, ka šobrīd laikam vislielākais drauds ir enerģētiskā, teiksim, apgāde valstī. Un šīs enerģijas pieejamība, cenas, jo tas viss pēc domino principa ietekmē visu pārējo. Pārtiks, rūpniecību, satiksmi, cilvēku labklājību, un tātad tas viss momentāli aizvirzās uz šiem pārējiem pieciem nacionālās drošības segmentiem. Tātad šobrīd, manuprāt, ir pats galvenais jautājums, vai cilvēkiem pietiks gāzes apkurei, vai nebūs elektrības pārtraukumi, vai cenas pārtikai būs tādas, ka cilvēki varēs fiziski attiecīgi iegādāties pārtiku. Nu, manuprāt, šie ir trīs galvenie momenti. Un jautājums ir, protams, mums priekšā stāv visi šie ziemas mēneši, vismaz līdz nākamā gada martam, tātad nu, ir apmēram pusgads, kas solās būt ārkārtīgi nepatīkams un grūts. Bet mēs nevaram norobežoties no tā, ka viss manis iepriekš pieminētie draudi un apdraudējumi, viņi neizbēgami un nepārprotami nesīs sev līdz sociālās kataklizmas. Jo vienkārši, ja cilvēkiem nebūs, ja precīzāk sakot, ja cilvēkiem tiks torpedētas jau bāzes eksistence un bāzes izdzīvošanas jautājumi, pārtikas, siltums, apkūre, elektrība. Mēs šeit nerunājam par to, ka cilvēki, teiksim, nevarēs iegādāties jaunu mašīnu. Mēs šeit runājam par to, ka virkni cilvēki, liela sabiedrības slāņi nevarēs izdzīvot. Un atvainojot, mēs atkal to, ko es teicu iepriekš, skatāties vēsturē. Ir vienmēr robeža, kur šis sociums uzsprāgs. Tāpēc, ka ja nav perspektīvas, un jau šajā visā situācijā ir absolūti nekompetenta vadība valstī, kur nu, praktiski neko nevar atrisināt un pat negrib atrisināt, tā tas viss kopā mums dod nu, ļoti sprādzienu bīstamu situāciju. Bet, ja mēs runājam par to, tātad gāze, elektrība un tieši draudi cilvēku izdzīvošanai. Paldies. Paldies, Raimond. Kārli. Abi. Es domāju, es tādās konceptuālās atkal vietas vairāk pieskaršos. Principā mēs visi tā redzējām, kāda bija uzticībā valsts vadībai. Nu, stācīsim, valdībai, arī saimai, prezidentam. Ir sēšķi, teiksim, izpildvarai, nu, valdībai. Nu, tik zema nekad nebija bijusi. Tagad jau tas pa to maz, ko runā, tas aiziet kaut kur tā klusiņa mēnā. Nākamais jautājums ir, es vienmēr esmu runājies arī par to, ka principā valstī ir jābūt, nu, normālā valstī un jebkurā struktūrā ir balansam starp tiesībām un atbildību. Mums tā balansa nav. Būsim, kad premjers tika tā sacīt, Dambrovskis kādreiz, jā, uzņemās atbildību, lai pārietu uz Eiropas Savienību augstākā amatā. Nu, ja tā ir tāda politiskā atbildība, nu, tā ir diezgan tā kā dīvainā. Šinī sakarā, es domāju, ka patiešām arī, ko pieskārās arī Raimonds par to, ka vēlēšanās sistēmā vispār jau nu vajadzētu pilnveidot. Es saprotu, es nerunāju, ka tur satversme jāmaina viss. Tas ir skaidrs, kad jāmaina un viss, kas ir. Lai būtu tomēr daļa deputātu, kas nāktu no partijām, daļa deputātu, kas nāktu no vietējām pārvaldēm un tam līdzīgi. Tā proporcijas var tur runāt. Kas būtu tiešā cilvēkiem saistīti un to cilvēku priekšā atskaitītos. Bet papildinot šo, es tikko arī kādreiz rakstīju tādu, ka iedot iespēju atsaukt deputātus. Es pat piedāvāju, labi, tur netika varbūt rēķināt, cik tas viss maksā, izmantojot blockchain sistēmu, kad deputāti, kad vēlētais var noivēlēt, viņš tikai zinās, kuru deputātu viņš balsoja, kuram plusu lika un kuram minusu liek. Un vajadzības gadījumā, kā ar bankas karti, viņš var parādīt, kuri, un veidojas to vēlētēju klubiņi, nu, kas balsoja pa to partiju, pa tiem cilvēkiem.
Un viņiem jau tajā klubā sanāk cilvēki, nu, elektroniski var tas veidot to klubu, un viņi tad var, es saprotu, likumā tā nav ierakstīts, bet ja viņi dotu ziņu tās partijas vadībai, jā, ka šis deputāts nepilda, tad viņu var atsaukt. Saprotiet, tas būtu kaut kāda atbildības sajūta. Tagad, ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā mēs skatāmies, cik daudz ir uzpirkto politiķu. Cik daudz ir cilvēku, kuri principā ir lielas naudas, par ko mēs esam saprotams, ka lielas naudas uzpērk, ietekmē viņus, viņi pieņem atbilstošos lēmumus, ko grib tie, kas viņi maksāja, vai nosacīti maksāja, vai kā. Bet tā ietekmē ir ļoti, ļoti liela. Un Latvijā, mēs runājam vairāk tādu pa Latviju, tad Latvijā mums varbūt nav tik krasi redzams, vai mēs nezinām lāgā. Kas tas ir? Mēs runājam jau nu pa korupciju. Mēs runājam pa to patiešām arī, ka ir jūtams, kad ēnu ekonomika un viss tas gan ekonomiska ir, ka mēs saņemam budžetā, saņemam ne tā, kā Igaunija tur 36% no IKP no apmēram, bet saņemam tur 30%. Un tad tas jautājums jau ir, ka ēnu ekonomika ar kur kā viņa rodas un kā aiziet, bet labi, tas ir ekonomiski, tur stāstīs par nodokļiem cilvēki un tam līdzīgi, bet tur arī ir tā ietekme, ka ja kaut kāda tāda nauda ēnu ekonomikā parādās, kā viņa tiek izmantota un kā tiek ietekmēts. Tālāk ļoti būtiskis jautājums, tas ir patiešām sabiedrībā saliedētībā. Nu, tagad es, kas skatos, arī kad uzstājās dažādas partijas un tam līdzīgi, man jau ļoti atgādina arī, ka, piemēram, Krievu tā savienība nāk. Mēs esam Krievi, mēs esam Latvijas pilsoņi, mēs uzskatām savu valodu tādu, viss tā, ka okay, visu pareizi runā. Bet tad, kad sāks tur skolas, viss viņi ir apvainoti. Vai tas nav tas pats ceļš, kā bija arī, teiksim, Ukrainā, Daņecka, Luganska, kur tie arī teica, jā, mēs esam Krievi, mūsu apspirš, mūsiem to nedeva, to. Tur piemelos, jā, piemelos. Bet pamats tas būtībā ir tā, ka šitās tendences arī Latvijā jārod ir kopējā valoda. Un to kopēju valodu var rast, kad jāatrod tie veidi. Es, piemēram, arī tiekos, no, ar cilvēkiem dažādiem, tai skaitā arī, kas atbalstā Krieviju un Puķinu un tam līdzīgi. Es necenšos pacelt balsis un kaut ko tur kliegt un es, bet vajag atrast faktus. Un, piemēram, es šeit, nu, šodien Facebookā arī bija par to, cik no iekšzemes koproduktā Latvijas iedzīvotāji saņēma tur 22. Gadā un tam līdzīgi 38. Gadā. Mēs bijām iekšzemes koproduktu dienu iedzīvotāji vairāk nekā Somijā, nekā Igaunijā, nekā Austrijā un tam līdzīgi. Tas ir tā kā faktiskais materiāls. Tur ir atsauce, kur tas ir ražu. Tas nav priekš Latvijas gatavots vai priekš PSRS. Tas ir tie dati, ir zināmi kur. Ja cilvēkam parāda to, kas stāsta par to, ka PSRS laikos baigi palīdzējuši Latvijai un Latvijai ir nekaunīga, kad tā to neatzīst, ir tie faktiskie materiāli. O tādu faktu, kur ir fakti, vajag parādīt, un cilvēkiem var skaidrot, tad tie argumenti ir ne tā, kur ir skaļki balss un tur kaut kādi, es saprotu, dažādas situācijas vai dažādus momentus var dažādi parādīt. Kā man, piemēram, visu laiku atsaudu, jūs ziniet, cik Daņecka gāja bojā vēl pirms šitā, nu tā, 24. Februārā. Es saku, principā, man nav tā uzreiz uz vietas. Nu, ir kaut kādas startautiskās organizācijas, var paskatīties, cik cilvēku. Krievija sastāsta vienu, tie cilvēki saklausās, nu mēs esam spiestiet palīgā, jo tur tik daudz nogalināja cilvēkus. Saprotiet, un tādas visas lietas, kas tā kā parādās, ietekmē cilvēku smadzenes un viņu attiecību pret dažādām lietām. Bet galvenais tomēr ir tas, lai mūsu valsts vīri, valdība, tie, kas ir vadībā, lai viņiem būtu uzticība. Ja brauktu uz Somiju, kur vajadzētu mācīties, ne to, ka viņi obligāto militāro dienestu, viņa nav NATO valsts, bet to, kāda ir ticība valsts pārvaldei, Somiem, vai kā Šveice, kad viņi pat liek balsojumu, es esmu jau teicis par to, vai
vai pensijas palielināt, iedzīvotāji nobalso, nē, nevaram atļauties. Nu, valdība paskaidroja valsts pārvaldes cilvēki, ka principā nu, tur būs problēmas. Viņi jānobalso nevajag. Vai mēs tā varam tādu jautājumu stādīt un saņemt pamatotu atbildi? Es domāju, šaubos gan. Tādēļ principā ir svarīgi, patiešām, ko mēs visu laiku runājam, valsts vadītājiem un tāpēcīgi nevajag melot. A mums to melu ir tik daudz, ka dažreiz un vajag dot cilvēkiem faktisko materiālu, paskaidot, atļaut izteikties, diskutēt un kaut kādu tādus materiālus, tad cilvēkus saliedētu. Ja valsts iedzīvotāji ir saliedēti, tad viņi var cīnīties pret dažādām briesmām. Nu, ir ceši no iekšpuses, tas būs ļoti grūti sadalīt. Bet tagad Latvijā ir ļoti irdena, ka šeit no iekšpuses var sadalīt un visādus veidot tās domu virzienus un tam līdzīgi. Un tur nemaz tik daudz to resursu nav vajadzīgs mūsu iedomājumam ienaidniekam vai kā jāgribētu valsti tā kā tur sadalīt un pārvaldīt. Paldies. Paldies, Kārli. Līga, uzklausīsim arī jūsu viedokli. Noteikti, ka šobrīd viens no galvenajām problēmu jautājumiem ir energo jautājumi. Latvijā viņi noteikti būs vēl kādu labu laiku, bet es tikai vēlētos uzsvērt, ka enerģētiskā krīze, kuru mēs šobrīd nu, jau redzam jau tādās spilgtākās gaismās, viņa nav sākusies tikai Ukrainas kara rezultātā. Viņa parādījās vēl pirms kara darbības, vēl pirms. Un pagājušā, jau šī gada pavasarī ziemā neaizmirsīsim par to, ka jau bija iedarbināts mazlietiņ šis kompensācijas mehānisms, lai mīkstinātu šo te elektroenerģijas cenu. Bet rezultāts jau tur jau tas cēlonis jau ir faktiski krietni lielāks. Eiropa šobrīd runā par enerģētisko resursu tieši elektrības pat līdz pat trūkumam. Tad tanī pat laikā mēs runājam par zaļo kursu ar vēlmi pāriet uz elektroautomašīnām un vēl visu kaut ko. Bet tātad faktiski mums nav jau šīs elektrības. Un tad jautājums ir arī tādā globālā formātā, kas ir noticis šobrīd tāds, ka pēkšņi elektrības mums sāk trūkt. Ja? Un te ir jautājums šobrīd. Mēs varam pētīt ļoti, ļoti daudz. Protams, ka viena liela daļa, tā ir spekulatīva šī cena, kas tiek noteikti. Jā, mēs varam teikt pieprasījumu piedāvājumu rezultātā, ja viņa tāda veidojās. Bet biržās ir spekulācijas. Nu, nenolieksim to. Un šobrīd mēs lielā mērā arī uz visa šo notikumu bāzes mēs piedzīvojam arī šo te, nu, jāsaka, teiksim, ir kā brīvo tirgu, ar rezultātu, kas ir rezultējās ar noteiktu kompāniju superpeļņām un sabiedrības varētu pat teikt nu, daļai izmisumu. Bet šobrīd mēs jau stāvam nu, to notikumu priekšā, ka šī energoresursu, visa šī problemātika, tūlīt paraus līdzi uzņēmumus, dažādas nozeres, mājsaimniecības ar visām iespējamiem, kā saka, tādām, izpausmēm, kuras mēs noteikti negribam. Jo, ja mēs paskatāmies kaut vai pēdējos izteikumus, kurus ir tirzniecības komitejas, tirzniecības asociācijas vadītājs Danu Sevičs, ko saka, ka ir uzņēmumi, kuri šobrīd lem jautājumu par to, ka līdz ko sāksies un būs vajadzīgs jau šis apkuras sezonu pieslēgt, tā faktiski labāk un izdevīgāk ir paņemt aiztaisīt to veikalu ciet, nevis strādāt tikai priekš tā, lai faktiski nomaksātu šos te apkuras rēķinus. Bet saprotiet, tas ir arī reģionos tā problēma, un dažreiz tur tie būs vienīgie veikali. Un ja viņi savukārt tātad to neizdarīs, tad tādā gadījumā šī cena šim produktam būs tik fantastiski augsta. Nevis tāpēc, ka tas produkts pat ir dārgs, bet tāpēc, ka šīs izmaksas vienkārši viņas ir jāieliek tajā cenā iekšā, un tā jau ir ļoti nopietna problēma. Tā ka līdz ar to šobrīd saprātīgs skatījums uz mūsu populāro šo te zaļajām idejām, kuras bieži vien ir utopiskas,
viņas ir reāli utopiskas. Nu, beidzot, runāsim atklātu, skaidru un atklātu valodu, kuras patiesībā mūsu situāciju vada ļoti, ļoti nopietni nevis uzlabot, bet pasliktināt. Jā, mēs dzīvojam šobrīd tādā laikmetā, ka rezultātā mums visticamāk šī ziema būs energo, kā saka, problēmu zīmē, cenu, milzīga cenu pieauguma zīmē, bet mums ir jāsaprot, ka šie notikumi tālāk var paraut ļoti nopietnus ekonomiskos procesus, sabrukumus biržās, tie var būt uzņēmumi bankroti, tie var būt arī cilvēku palikšana bez darba, jā, tā ka tas nav vienkārši tāpat, tas nav vienkārši tāpat. Un ja pat apvienotā nācija organizācija kaut kur pētījumā tagad raksta, ka ziniet, pasaulē 5 mēneši jau cenas pārtikai samazinās. Ļoti burvīgi, jā, varbūt kaut kur samazinās, bet šobrīd priekšnoteikums energoresursu cenas ir pilnīgi jebkura produkta pakalpojuma pašizmaksā. Līdz ar to mums šobrīd tagad cerēt uz to, ka mums tagad atrisināties tad, ja mēs paši pieražotu savu energoresursu, to, ko mums vajaga, un to, kas mums trūkst, jā, labi, mēs nopērkam par dārgo. Šobrīd tā tas nav. Mums kompānijas, kuras ražo elektrību, pelna fantastiskus naudas. Kā mēs zinām, pirmajā pusgadā Latvija Energo ir nopelnījis vairāk kā 140 miljonus eiro. Ja? Un tanī pat laikā mēs esam tur, kur mēs esam, un mēs ieejam veikalā, un pēkšņi mēs ieraugam, ka mums ir izslēgta pat gaismiņa, ja, jo veikals saka, ziniet, mēs taupam, ja, un mēs nevaram atļauties, ja, tur ieslēgt to un tev to. Faktiski, energo problēma ir milzīga, un viņa būs milzīga. Ja mēs vēl turpināsim, mēģināsim iet uz visa tehnoloģisko procesu vēl turpināšanu, tātad uz šiem elektrovirzienu, tad tādā gadījumā, protams, arī, piemēram, īpaši šīs elektromašīnas, ja, kuras patērē, tad tādā gadījumā, ar šīm tehnoloģijām mums ir par maz. Mums ir par maz. Tehnoloģijas nav tik efektīvas, lai atrisinātu šo problēmu. Ja mēs tagad šobrīd sakam par to, ka mums tagad vēja stācijas atrisinās, tad man ir jāsaka, ka šīs vēja stācijas varētu sākt darboties labi, ja pēc kādiem diviem gadiem. Ja mēs runājam par Skultes šo te termināļa iespējamo uzbūvēšanu, tad faktiski mēs runājam par 2024. Gadu, kad tikai varētu būt runa par pirmo kuģu pienākšanu šajā te terminālī. Tā ka rezultātā mums ir jābūt gataviem uz to, ka šī energo problemātika sacels kājās absolūti visus. Pilnīgi iespējams, ka es nerunāšu par citām pasaules valstīm, jo tur es arī varētu piemērus minēt līdz kādam absurdumu dažādas vienā otrā valstī. Grib aiziet, tas ir aptuveni tā kā saka, pandēmija bijis pirmā sērija, un tagad būtu otrā sērija, jā, ar unikāliem idejām, jā. Bet faktiski tas visticamāk līdzi var nest sociālo, ļoti nopietnu sociālo neapmierinātību. Un jautājums tātad, kas vēl tālāk var būt, tā var būt gan kriminogēnās situācijas pasliktināšanās, gan noteikta veida protesti, tie var būt neapmierinātība, tās var būt agresijas, tās var būt vēl visdažādākās citas izpausmes, kuras mēs noteikti šobrīd varbūt varam apjaust tikai tīri tādā teorētiskā veidā, bet nevis praktiskā veidā. Tā ka, protams, šobrīd tas energo jautājums ir numur viens. Ja mums, piemēram, ir elektrības traucējumi, ja mums, piemēram, vienā brīdī nebūtu hipotētiski elektrība, tad mums ir jāsaprot un jāuzdod mums katram sev jautājumus, katrai mājsaimniecībai, katram uzņēmumam, ko es darīšu tanī brīdī un kādi ir mani iespējamie risinājumi gadījumā, ja man nav elektrības. Ko es daru? Tas ir jāpadomā pilnīgi visiem, jo mums ir kritiskās infrastruktūras objekti. Un jautājums, vai viņiem ir ģeneratori, un ja ir ģeneratori, tad jautājums, vai viņiem ir degviela, ko ieliet iekšā, ja? Un uz cik ilgu laiku, vai tas ir stunda vai divas, tas iet runā arī par visām šīm slimnīcām un visam daudziem citiem objektiem.
un redzot to, cik mēs neracionāli un cik mēs nesaprātīgi šobrīd vispār dzīvojam, mēs tā kā tādi izjukuši, ja, daļēji, tad būtu jāpajautā, vai mums tas ir, vai mēs esam gatavi, cik ilgu laiku, cik stundas, dienas, cik mēs varam kaut kādu ārkārtēju apstākļu dēļ, lai kādi tie būtu iemesli. Kā ārkārtēju apstākļu dēļ, kā mēs spējam funkcionēt. Un tas ir jāuzdod mums visiem. Kā mēs varam savu tēju uzvārīt, kā mēs varam ēst sagatavot, kā mēs varam nodrošināt pamata vajadzības. Katram ir savs uzņēmumam, vienam vajag, teiksim, sūkņus darbināt, citam uzņēmumam vajag kādas iekārtas darbināt, mājsaimniecībā vajag atkal ir citas vajadzības. Mums visiem ir jāuzdod šis jautājums, un tad vadoties, nu, mēģinot novadalēt savās, kā sakas, katrs savā vietā šo te jautājumu atbildi, ja, kā mēs varam atbildēt, risināt šo te jautājumu katrs pēc sava redzējuma un pēc savas vajadzības. Neaizmirsīsim, ka 2005. Gadā Latgalē bija tāda situācija, ka ledus lietus rezultātā virknē no reģioniem nebija mēnesi, nebija elektrības. Mēnesi. Pēc šī mēneša ļoti daudzas saimniecības, kur bija tiešām daudz, piemēram, teiksim, lopiņu, ja, viņi tiešām iegādājās ģeneratorus. Ja, un tagad viņi ir sagatavojušies. Bet jautājums jau ir. Tas bija nu, tāds, kā saka, ārēja apstākļu rezultāts. Mums ir jāmācās un mums ir jāparedz, kā būtu, ja būtu. Mums ir jābūt gudrākiem un jāredz tālāk uz priekšu. Un tad tādā brīdī vismaz kaut kādos momentos mēs varam būt sagatavoti kaut kādiem apstākļiem. Un jāsaprot, ka mums pašiem ļoti lielā mērā ir jārūpējās ir par to, kā kaut kādiem krīzes gadījumiem, kā mēs varam paši arī par sevi parūpēties. Jo redzot to, kas notiek apkārt, man nav šīs pārliecības. Diemžēl arī man nav pārliecības par to, ka kāds atnāks un palīdzēs un parūpēsies vai vēl kaut kā savādāk. Ja? Tad, nu, tāda, diemžēl, ir tā mana skarbā, kā saka, secinājums no tā, ko es redzu, kā rīkojas valsts līmenis. Ja? Un šeit es vēl vienu tādu momentu atceraties, mēs pagājušajā reizē es jautāju, nu, kā jūs domājat un kā mēs skatāmies uz to, ka mums ir parādījušās mašīnas ar dīvainām numurzīmēm. Kā mēs zinām, tagad mums ir pēdējā informācija par to, ka divas mašīnas ir bijušas aizturētas un vienā no viņām ir atklātas un atrasti arī ieroči. Ja? Un šobrīd arī šodien televīzijas kanālā vēl aizvien ziņo cilvēki ar neskaitāmām bildēm, ar šādām mašīnām, tātad vēl bez šīm divām, kuras jau ir aizturētas, ir bijušas, ir vēl citas. Ja? Tātad jautājums ir arī par to, cik mēs, nu, kas notiek, ja? Kas notiek un kādā veidā. Un te man ir jautājums, vai šie tad speciālie dienesti, vai tiešām bija jāsagaida, ka sabiedrība jau sāk, kā saka, visiem citam jautāt, lai reaģētu, un tad, nu, visi redz, bet dienesti neredz. Nu, tad kaut kā tā drusciņa dīvaini. Ja? Bet, un tas rada to sajūtu, ka tu nevari paļauties, tu nevari būt droši par to, ka tam, kuram ir jāatbild par to, ka viņš atbildēs par to. Un tāpēc arī man tā rekomendācija laikam visiem, gan uzņēmumiem, gan mājsaimniecībām, ir tiešām padomāt par to, kā rīkotos mēs X īpašos gadījumos, ja mums nav apkurus, ja mums nav elektrības, esam labāk gatavi, priecāsimies par to, ja mums viss būs kārtībā, bet esam gatavi dažādām dzīves situācijām. Diemžēl tādā laikā mēs dzīvojam šobrīd. Paldies, Līga. Paldies, mani kolēgi. Un teikšu tā, ka laiks skrien ļoti ātri. Un arī otrais jautājums ir noslēdzies. Un ja mēs paskatāmies uz jūsu atbildēm, tad es mēģināšu apkopot. Tad viens no lielākajiem draudiem, šajā vai tuvākajā nākotnē ir energoresursu trūkums. Un šajā gadījumā vai tā ir gāze, degviela, elektrība, par ko mēs runājam. Tas ir galvenais secinājums, ko es no jums izdzirdēju. Un man tā liekas arī tas jautājums, ko Kārlis pieminēja, ka tā sabiedrības saliedētība un tas ir... Arī tāds iekšējais draudz, kas ir ļoti nopietnas, un man tā liekas,
gandrīz vai katrā no mūsu sarunām mēs arī akcentējam uzmanību uz to, ka tas ir ļoti svarīgs, kam kur valdībai būtu nepieciešams. Tātad, atceramies, drošība ir ļoti, ļoti sarežģīts jautājums, kur ir jāņem vērā ļoti daudzi faktori, un nav jāskatās tikai uz ārējo drošību, bet ir ļoti daudzas lietas, kas ir atkarīgas no mums pašiem, no mūsu valdības, no mūsu ekonomikas un no daudzām, daudzām lietām, ko mēs paši varam uzlabot. Ar to arī noslēdzas mūsdienu šovakara sarunas. Visiem paldies par uzmanību, par aktīvu dalību maniem sarunu biedriem un paldies visiem klausītājiem, gaidām jautājumus un līdz nākamām tikšanām. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos.